Labdien! Šodienas nodarbības tēma – pilsoniskā līdzdalība. Pilsoniskā līdzdalība – tās jēdziens un līdzdalības veidi. Jaunieti, kas ir pilsonība? Ik viens bērns piedzimst ir pilsonis. Pilsonība, jeb pavalstniecība, ir tiesiska saikne ar valsti, kurai pilsonis piederīgs, un nenorāda uz etnisko izcelsmi. Pilsoni un valsti vieno savstarpēji saistītu tiesību un pienākumu kopums, kurš tiek noteikts likumos un normatīvajos aktos. Pilsoņa pase ir dokuments, kas apliecina tavu piederību valstī, tavu piederību pilsoņu kopumam. Pasi izsniedz Latvijas Republikas pilsoņiem, kuri ir reģistrēti iedzīvotāju reģistrā. Arī tu. Mēs visi gribam būt labi pilsoņi. Kas tad ir labs pilsonis? Tas nozīmē pašam pieņemt pamatotus, zinošus lēmumus un praktiski darboties. Kas ir labs pilsonis? Vienas pareizes atbildes nav. Tradicionālais pilsoniskums iemācos un uzvedos. Pasīvā, likumpaklausīgā, jeb tiesiskā pilsonība – zinu un paklausu. Aktīvais līdzdalības pilsoniskums – tas nozīmē jau dzīvesveidu. Ko dara labs pilsonis? Apmeklē Saeimu? Svinē Eiropas dienu? Stāda kokus? Vienmēr saņem balvas? Jā, un arī nē. Pilsoniskā līdzdalība – tā ir individu iesaistīšanās arī tava valsts un sabiedrības dzīvē. Iesaistīšanās skolas, pagasta, novada Latvijas dzīvē. Nu, piemēram, skolēni paši sakārto vecos vingrošanas rīkus, aktīvi piedalās balsu vākšanā un skolā ierīko trenažierus. Pilsoniskās līdzdalības galvenie atslēgas vārdi. Pats, es, tu, pilsonis, darbojas, piedalās, maina un iesaista citus. Kāpēc nepieciešama pilsoniskā līdzdalība? Līdzdarbošanās, piedalīšanās, organizēšana veicina vairākuma interešu pārstāvēšanu. Ja vairākums sadarbojas, saprot, ko un kāpēc dara, veidojas integrācija. Iekļaušanās sabiedrībā, pieņemot normas, vērtības, uzskatus, pārliecību, apgūstot valsts valodu, vienlaikus saglabājot savu valodu un kultūru. Kas ir pilsoniskā sabiedrība? Nu, tā ir sabiedrība, kurā individi sadarbojas ar citiem individiem, publisko varu, savu sabiedrības problēmu un jautājumu risināšanā. Jēdziens publiskā vara – valsts institūcijas, kas darbojas tautas vārdā uzticēto pienākumu un piešķirto tiesību ietveros. Nu, piemēram, parlaments, jeb Saeima Latvijā, tiesa, policija, armija un tā tālāk. Kā mēs varam līdzdarboties? Līdzdalības veidi. Līdzdalības veidi, mēģinot ietekmēt citu rīcību, un tie var būt legāli vai nelegāli, iemīlīgi vai vardarbīgi, veiksmīgi un arī neveiksmīgi. Jēdziens tradicionālā jeb konvencionālā politiskā līdzdalība. Tas ir piedalīšanās vēlēšanās, kontaktēšanās ar varas pārstāvjiem, piedalīšanās politiskajās interešu grupās un otra netradicionālā, nekonvenciālā politiskā līdzdalība. Terors, publiska kāda valsts karoga sadedzināšana, patvaļīga kādas ēkas ieņemšana un tā tālāk. Pilsoniskās līdzdalības izpausmes ikdienā, kur tu, es, mēs visi varam līdzdarboties. Makulatūras vākšana, lai saglabātu apkārtējo vidi, nu, piemēram, kokus. Atkritumu šķirošana,
Galu galā pasākuma organizēšana, klases vakars, dziesmu konkurss, sadarbība ar vietējo pansionātu, skolas avīzes izveidošana un tam līdzīgi. Nu vēl piedalīšanās dzejas dienās, sporta sacensībās, deju kolektīvā, korī, talkā un tā tālāk. Nopietnāk skolēnu parlamentu ievēlēšanu skolā. Nu piemēram, jūsu skolēni ievēliet skolas parlamentu, citās skolās to sauc citā vārdā, līdzpārvalde. Savukārt skolēnu parlaments, jeb līdzpārvalde ievēl parlamenta prezidentu skolā. Līdzīgi ir pašvaldībā. Balsts tiesīgie pilsoņi no 18 gadu vecuma ievēl pašvaldības domi, nu deputātus, tie savukārt domes priekšsēdētāju. Valstī, Latvijā, ir Saeimas vēlēšanas. Balsts tiesīgie pilsoņi no 18 gadu vecuma ievēl Saeimu 100 deputātus. 100 deputāti ievēl valsts prezidentu. Nu tā, skolēna, skolas un kopienas sadarbība. Daži piemēri. Kopīgas akcijas. Tu jau zini, piemēram, elektroenerģijas taupīšana mājās, skolā, novadā un valstī, pasaulē mēs atzīmējam Zemes dienu. Vides piesārņojuma mazināšana, tā ir atkrituma šķirošana, atkrituma neizmešana mājās, kur pagadās, noteiktā vietā skolā, atkrituma šķirošana novadā, galu galā lielā talka Latvijā ar visu cūkmena piedalīšanos. Vispēcot labie darbi. Labie darbi, labie vārdi ģimenes locekļiem, skolas biedriem, darbiniekiem, pedagogiem, pieklājība un tolerance, jeb iecietība valstī. Ko mums dod pilsoniskā līdzdalība? Mēs, tu, es veidojam vidi tādu, kādā gribam dzīvot. Vide ir universāla, visaptveroša kopa, kura ietver hierarhiskā kārtībā pakārtotas kopas. To saprot kā noteiktu vielu, materiālu, bioloģisko organismu, dzīvu būtņu vai jēdzienu kopu. Sarežģīti, vai ne? Bet to raksturo kopas elementu un dažādu atsevišķu kopu atkal miedarbība. Vide ietver visu ap mums apkārtējo pasauli. Ko dod pilsoniskā līdzdalība? Pirmkārt, tas ir aktīvs pilsoniskums, kas ietver sevī. Uzsveru kompetentu politisko līdzdalību. Es zinu, ko es daru, kāpēc daru. Tas ietver kopienas aktivitātes, ieskaitot brīvprātīgo darbu. Tu taču esi to darījis. Par to nesaņemot neko. Varbūt vienīgi sev gandarījumu. Politisks aktīvisms. Pilsoņi kontrolē valsts institūciju darbu. Mēs zinām, par ko mēs balsojam un kāpēc balsojam. Mēs dodamies pārunāt ar deputātiem, ar pašvaldību vadītājiem, ar skolas parlamenta pārstājiem, ar skolas padomes pārstājiem un uzdodam jautājumus, kāpēc, ko, kur. Tās ir demokrātiskās vērtības. Cilvēktiesības, sociālā kohēzija un toleranci. Paldies! Es ceru, ka tu saprati un tev izdosies izpildīt uzdevumus. Lai veicas!